Ceļu būvs uzņēmumam Binders šī darba sezona būs īpaša. Tā paies kompānijas 20 gadu jubilejas gaisotnē. Sagatavošanas stadijā šobrīd ir dažādi šim notikumam par godu veltīti pasākumi gan darbiniekiem, gan sadarbības partneriem, taču viens ir skaidrs – Binders šosezonu ir apņēmības pilns ne tikai godam strādāt un pildīt līguma saistības jau iesāktajos un jaunajos objektos, bet arī pamanāmi, krāsaini un interesanti atzīmēt faktu, ka pirms 20 gadiem 1993. gada 25. novembrī Saulkrastos tika dibināta ceļbūves kompānija, piesaistot kādreizējā Saulkrasta otrā ceļbūves rajona speciālistus un materiāla tehniskos resursus. Jubilejas sezonā ceļbūves firma Binders atpazīsiet ne tikai ar visiem ierasto logotipu, bet arī ar jaunu, speciālu apaļai gadskārtē veidoto logo un saukli, kas raksturo uzņēmuma darba un pastāvēšanas filozofiju – ceļos nelokāmi. Ja paraugāmies 20 gadus atpakaļ, jāsacina, ka nozarei kopumā neklājās viegli ne toreiz, ne tagad. 90. gada sākums ceļbūvei bija grūti laiki. Daudz toreizie ceļbūves uzņēmumi izputēja. Saulkrastniekus no sabrukuma paglāba darbs Rīgas tirdzniecības ostā un mežstrāde. Ceļinieki 3 gadus zāģēja baļķus un gatavoja papīrmalku. Jaundibinātais uzņēmums neuzreiz atlocīja piedurknes un ķērās pie objektu izbūves. Tie nāca lēnām un pakāpeniski, un tikai gadsimtu mijā, var teikt, radās pārliecība, ka Binders dzīvos un attīstīsies. Lielu lomu šeit nospēlēja fakts, ka uzņēmuma veterāniem, kā par brīnumu pagājušā gadsimta beigu juku laikos, izdevās gandrīz 100% nosargāt Saulkrasta otrā ceļbūves rajona mehānismus un autoparku no izvazāšanas. Tagadējo ceļbūves tehniku un mehānismus nevar ne salīdzināt ar tiem vectētiņiem pārsvarā Krievijā ražotajiem, kas bija pieejami pirms 20 gadiem. 2001. un 2002. gads – kompānijas pirmais izaugsmes un augšupejas posms, pateicoties visas nozares straujai attīstībai un Eiropas Savienības finansējumu piesaistēja vairākiem lieliem, apjomīgiem ceļbūves un rekonstrukcijas objektiem Latvijā. Pirmie apjomīgie objekti kompānijai saistām ar starptautiskās automaģistrāles Via Baltica posmu rekonstrukciju. Vispirms Lilastes, Baltazara posms, vēlāk posms Skulte Svērciems. Šobrīd Binders būvētie un rekonstruētie objekti rodami visos Latvijas reģionos, un darbības jomas arī krietni paplašinājušās. Ceļu būvei un rekonstrukcijai, saglabājoties kā pamatdarbībai, Binders šobrīd ir konkurētspējīgs arī tādu specifisku objektu izbūvē kā tramvaja sliežu, dzelzceļu un lidlauku infrastruktūru izbūvē. Atsevišķs darba lauks ir inženiertehniskās komunikācijas, ārējie ūdens un kanalizācijas tīkli. 20 gadu laikā vairāk kārt modernizētas uzņēmuma asfaltbetona ražotnes. Šobrīd Vangažos dislocētā ir viena no modernākajām Baltijā. Pērn Latgales reģiona vajadzībām asfaltbetona rūpnīca uzstādīta arī Daugavpilī. Vārds sakot, uzņēmumam ir iemesls šosezonu ne tikai kā ierasts smagi strādāt, bet arī atļauties uzorganizēt sev un citiem par prieku arī pa kādam priecīgam notikumam. Pirmās un aktīvākās, kā jau vienmēr, bija Bindera daļļavas, kuras jubilejas gadu iesāka ar dalību dāmu dienas ralijā. Sakiet, lūdzu, vai tā bauma, ko es dzirdēju, taisnība, ka jūs upurējāt 8. marta svinības tam, lai savas dzimtās firmas Binders, ceļbūves firmas Binders 20 gadu jubilejā pa godu veiktu šo raliju? Jā, tā ir taisnība. Pilnīgi noteikti. Nākamreiz, kad būs noteikti, kā brauks? Protams, ka brauksim. Ļoti atraktīvs pasākums mums tādām aktīvām sievietēm. Ļoti piemērots. Vai rallijs bija grūts? Bija momenti, jā, kur bija jāiespringst un bija ļoti slidens ceļš, bet mūsu pieredze braukšanas un orientēšanās ceļos mazliet vienā brīdī tā kā pievīla, bet pēc tam mēs izlīdzinājām to visu. Kā tur bija tām blakus nodarbībām? Tur bija diezgan daudz ar bumbiņām, skaitīšanas, ripināšanas, gāšanas, un tur bija jālačo un ar riepām jālačo koklietēs, jā, un tur vēl bija šautriņas jāmet pa vidam. Hokejā spēlē? Arī hokejs ne ar slotu bija jāraka mūsu galvenais slaucītājs. Vai kā vismaz hokejā tad? Jā, man liekas, man sanāca ļoti labi. Jā. Es esmu pārliecināts, ka vēl būtu bobsleja tās iekļaut šajās sacensībās. Tur Binderam, kas saka, pateicoties mūžīgai sadarbībai, bobsleja būtu vēl labāk. Asfalta lēdijas saka lielu paldies uzņēmuma īpašniekiem, vadībai par atbalstu.
Jā. Vitai liels paldies. Kolēģiem pilnīgi noteikti, kas mūs pavadīja mūsu startā. Bija vienīgie, man liekas, no līdzutējiem ar karogiem. Jā, tas bija ļoti, ļoti patīkams pārsteigums. Mēs to ļoti novērtējam. Jā, ļoti pozitīvs lādiņš un deva mums vēl vairāk lielāku sparu rīkoties tālāk. Paldies! Paldies! Nākošā publiskā aktivitāte, kura nesusi pozitīvus panākumus pat pasaules mērogā, ir ceļbūves firmas Binders sadarbība ar Latvijas Bobsleja federāciju. Pirmkārt jau apsveicu un domāju, ka uzvara Bindera atšķara kausā. Īstenībā tā ir loģiska sakarība un savādāk nemaz nedrīkstētu būt. Bet atgriežamies bišķi pie šīs sezonas. Tā kā vēl sezona sākās, tad ticēji, ka varētu būt šāda veida panākums, ja tu biji savādāk, teiksim, garāk izplānojis visu to godu gājienu? Nu, noteikti, jā, tā sezona pavērtās pretēji tam, ko es biju izvirzījis mērķis, kāds es biju izvirzījis. Kādi bija tie mērķi? Nu, salīdzinoši ar pagājušo gadu pakāpties kaut kur pa vietu vismaz, ne, bet izdevās tāds lēciens kopvērtējumā un arī pasaules čempionātos labi nostartējām. Tā kā, jā, tas nebija mans mērķis, bet, uz nākamo sezonu Latvija ļoti augsts, tā kā būs, kur censties un būs smagi jātrenējas, lai tos rezultātus padarītu vēl labākus. Kā tu domā, no kurienes šitai veiksmei tās kājas aug? Tā ir nauda, tas ir partneris, tas ir abu kopējais talants. Kas ir tas, kas deva šo izrāvienu, jo tie jūsu pretinieki nebija palikuši šogad švakāki, vismaz man tā likās. Noteikti tas ir visu sponsoru atbalstītāji, visas federācijas darbs, treneru darbs un arī, protams, komanda un puiši. Un tas ir tas milzīgais darbs vasarā un tas ar tev gribas spēku un mērķtiecību. Mēs to veiksim nopelnam savā veidā un ar to milzīgo darbu. Un tad, kad viņi izdomā, tad viņi atnāk pie mums un palīdz. Tā kā, kad tu viņu nopelni, tad viņi atnāk. Faktiski iznāk tā, ja nav jādomā par to, ko ēdīs un ko gulēs un savā starpā nestrīdās, tev var trenēties mierīgi un rezultāti. Tieši tā, atbalstam no apkārtējo puses ļoti liela nozīme ir. Mēs ar pilnu atdevi varam trenēties, skaitamies kā profesionāļi un ir prieks vienmēr strādāt un darīt savu darbu un viss kārtībā. Veselība ir, tagad vajag atpūsties. Jā, noteikti. Patīkams sezonas noslēgums un tagad nedaudz atelpas brīdis un nepilns 2 mēneši un atkal kopā nākam un trenējamies. Tā kā, jāsadziedē mazās brūces, kas ir sezonas laikā uzplēstas un jāgatavojas olimpiādai. Olimpiāda. Un kā izskatās, ka šitā Soču trase, tā kā Krievi taisot latviešu priekš sevis uzbūvēt? Jā, redzu, ļoti labi speciālisti mums ir, var atbraukt un uzbūvēt. Tā kā 2 dienas. Jā, 2 dienās un forši. Tā kā tās ir viņa problēmas, kas kuram ko ir uzbūvējis. Katrā ziņā viņa sigula. Jā, trasi ir labi un interesanti un patīkami tur braukt. Ko vīri, tad uz jauniem statiem. Ceļos nelokāmi. 10. maijā ar skaļām fanfārām, zaļām lapām un īpaši skaistu laiku ceļbūves firma Binders uzsāk kārtējo, bet šoreiz jāsaka 20. jubilejas sezonu. Cik gan laiks skrien ātri. Kaut kāda snieka 20 gadus atpakaļ tika dibināta ceļbūves firma Binders. Arī mūsu valsts īstenībā tikai knapas 3 gadus vairāk ir spējis pastāvēt te uz otro reizi kā brīvvalsts. Pirmkārt jau apsveicam. Un, kā saka, apsveicam ar to, ka mazulis šīs 20 gados ir pieņēmies spēkā un, kā saka, apaļumos varen ņiplis. Kā jūtās pats jubilārs? Jubilārs šajā gadījumā ir Binders, lai nebūtu domstarpības. Jubilārs jūtas ļoti labi. Jubilārs tiešām jūtas spēcīgs, apvēlies. Jubilārs ir izgājis, kā tautā saka, caur uguni un ūdeni. Varbūt tas arī ir tas, kas ir norūdījis jubilāru. Mēs šobrīd jūtamies droši, komfortabli, un mums šobrīd nav nekādu domu vai šaubu par to, ka mums nākotnē būtu gaidām kaut kāda īpaši liela satricinājuma. Šī laikā bija vismaz 3 grūti momenti. Pats sākums, Krievijas krīze un lielā pasaules krīze. Vai kādā no šiem momentiem nenāca prātā doma, ka kāda vēla prieks ar šito visu sasējāmies? Binders ir vienmēr bijis slavens ar to, ka viņš nekad grūtību priekšā nav
nolaicis rokas, bet vienmēr ir saulaicīgi jau prats paredzēt šādas situācijas. Un pat ja tad kādreiz nav varējis saulaicīgi paredzēt, tad tajā situācijā, kurā viņš ir nokļuvis, viņš vienmēr ir izķepurojies un vienmēr atradis pareizos lēmumus, pareizos ceļus un pareizos risinājumus. Es gandrīz vai no sevis piebilstu, Binders nekad nav pieņēmis jautājums, kuru, kā saka, dažādas risinājuma formas varētu novest pie letāla iznākuma. Tātad vienmēr ir bijis kaut kāda rezerve un veselais saprāts pie lēmumu pieņemšanas. Man tad ir jāsaka tā, Binders bija, ir un būs. Ceļos nelokāms. Tieši tā. Šodien arī te jubilejas reizē uzvārot pirmo asfalta kravu, atkal tik runāts par kvalitāti. Tā ir tagad, es negribētu viņu saukt par jājam zirdziņu, bet katrā gadījumā aktuālā ikdienas tēma ceļu būvs kvalitāte. Bet es ļoti labi atceros, ka šī pat Bindera laboratorija, kur šodien visi apmeklē un apsties, viņi uzbūvēja tajā laikā, kad Binders taisīja pirmos ceļus par Eiropas naudu, kad Latvija vispār nebija Eiropas Savienībā. Man tā liekas, ka Binders par kvalitāti visu laiku izrūpēja. Pirmkārt, tas nav jājam zirdziņš, tā ir dzīves nepieciešamība. Ceļiem ir jābūt kvalitatīviem Latvijā un vēl jau vairāk tiem ceļiem, ko ir būvējis Binders. Un es jau savā ievadrunā teicu, ka mēs jau vairāk gadu garumā esam uzsākuši šo te kvalitātes uzlabošanas programmu. Un kā pirmais bija tiešām šī te laboratorija, ko mēs izveidojām. Es domāju, šodien nevienam nav šaubu par to, ka tas, ko mēs izdarījām, bija pareizi, jo šajā brīdī, pat ja kāds mēģina apstrīdēt Binderu kvalitāti, mēs to varam gan savā laboratorijā pierādīt, gan mūsu paraugu sadodot citām laboratorijām pārbaudīt. Tā kā mums par šo te uztraukums nav. Tomēr, katrā darbā mēdz gadīties kļūmes, tad es te varu pateikt to, ka visas kļūmes, kas ir gadījušās mūsu darbā, Binders ir izlabojis uz savu rēķinu. Un Binderam šie līguma nosacījumi, kurus Binders ir uzņēmies, būvējot ceļus, viņi ir tik stingri, ka mums nav iespējas ne pa labi, ne pa kreisi. Mums ir jādara tā, kā mums ir pasūtītājs uzrakstījis, un mēs arī tā arī darām. Nedaudz pārsvāzējot jūs teikto, ka Binders labo kļūdas uz savu rēķinu. Es teiktu, ka Binders uz savu rēķinu gadā saņem vismaz vienu vai vairākas balvas par ceļu būvi vai par inženieru būvēm. Kā saka, arī uz savu rēķinu taisa sev balvas. Mēs netaisam uz savu rēķinu balvas. Ar savu darbu saņemam balvas. Mēs saņēmām balvas gan par Lielvārdes lidlauku, gan par Daugavpils transporta mezglu, gan šogad saņēmām par Liepājas ganību un zirņielu, gan, kā tikko dzirdējām, tātad saņēmām par Kaplaus ceļu arī 2. vietu kvalitātes ziņā. Tā kā es domāju, ka Binderam nav šobrīd jākautrējas par to, ko viņš dara, kā viņš dara un cik viņš dara. Cik Binderā šobrīd ir strādnieku, darbinieku? Sezonas laikā ir ap 500, nesezonas laikā 350 vidēji. Tehnikas vienība? Grūti nosaukt. Un 3 asfalta rūpnīcas? Es varu noteikt, ka mums ir faktiski īpašumā, Bindera īpašumā ir 4 asfalta betona rūpnīcas. Tad Vangažos, Daugavpilī, Valmierā un Limbažos. Es varu nosaukt, cik mums ir vieglās transporta līdzekļus, ar kurām braukā gan, atbilstošā līmeņa vadītāji, gan projektu vadītāji, gan ceļmeistari. Tas ir apmēram 180-190 vienības. Kravas tehnikas un cits, es tagad uz sitienu nevaru pateikt, bet Binders ir ļoti labi materiāli un tehniski nodrošināts. Binderam ir viena no 2 antisegregācijas mašīnām Eiropā. Viena ir Portugālē un viena ir Binderam. Tieši tā. Un šī antisegregācijas iekārta ir tā, kas dod Binderam priekšroku aizvest asfaltu no Vangaža rūpnīcas uz jebkuru Latvijas vietu, tādā temperatūrā, kā viņš nāk ārā no asfalta rūpnīcas un tādā kvalitātē, kā viņš nāk arī ārā no rūpnīcas. Vai mēs ticam tam, kad izdosies atjaunot normālo finansējumu, faktiski 3-kāršot finansējumu ceļiem? Tad, ja visi turpmākie satiksmes ministri būs tādi kā šis satiksmes ministrs, kurš par prioritāti izvirs ceļu sakārtošanu, es domāju, ka tad mēs drīz vien brauksim pa lieliem ceļiem.
Protams, tas ir ļoti apsveicami, kad Latvijā ir uzņēmēji, kas ir gatavi visus spēkus veltīt šai nozarei, kad uzņēmēji, kas spēj pilnveidoties un spēj attīstīties un ieguldīt gan iekārtās, gan cilvēkos, gan arī kvalitātes nodrošināšanā. Mēs arī šodien redzējām, ka arī liela vērība šeit tiek pievērsta kvalitātes nodrošināšanai, laboratorijas attīstību un tā tālāk. Tātad, protams, ir ļoti būtiski ne tikai saražot un uzklāt asfaltu, bet arī nodrošināt to, lai viņš būtu kvalitatīvs un ilgmūžīgs. Kvalitāte jau nesākās tikai ar asfalta uzklāšanu. Kvalitāte sākās ar to, ka tiek projektēts, tiek analizēts grunts, tiek veikti šie sagatavošanās darbi. Ja. Kvalitāte ir jākontrolē visa procesa gaitā. Ja, teiksim. Protams, mēs arī redzējām šeit, ka tiek kontrolēta gan šķēmu kvalitāte, gan asfalta kvalitāte, gan arī visi tie nepieciešamie parametri, kas ir mums svarīgi, lai tiešām tas finansējums, kas tiek novirzīts ceļiem, tiktu arī kvalitatīvi izlietots un kvalitatīvi tas ceļš kalpot ilgi. Labvakar, dāmas un kungi! Ja kāds ir teicis, ka visi ceļi ved uz Romu, viņš maldās. Šajā pusē visi ceļi ved uz Ķirbižiem. Labvakar, mīļie viesi! Es pateikšu jums lielu paldies, ka jūs atradāt par iespējumu šajā vasarīgajā sestdienas vakarā, kad visapkārt Latvijā plosās festivāli, koncerti un citi pasākumi. Jūs tomēr atbraucāt pie mums uz Ķirbižiem. Es ceru, ka šis vakars paliks jums atmiņā ar patīkamu noskaņu, ar pārsteigumiem, ar siltām emocijām. Un šis vakars paliks jūsu atmiņā par to, ka pie Bindera vienmēr ir labi, jauki un mājīgi. Vai šeit sēdošie viesi man varētu teikt, kas 17. gadsimtā pie pirmajiem ceļu likumiem un kā tā laika dokumenti liecina, tad Katrīnas otrās laikā vienmēr Krievijas impērijā īpaši esot uzteikti Latvijas ceļi, jo tie esot bijuši kā paraugs visai lielajai impērijai. Katra kustība nozīmē robežu, aiz kuras rīts nāks tevi man ņemt. Mirklis ir akla, no ievišā galvada. Es esmu tavs, sadrūpāja rogas sirds. Ja tu man esi, man nevajag ne debesis, ne zemi. Ja tu man esi, es gribu tik, lai apstājas laiks. Ja tu man esi. Un reizēm muižas pārvaldnieks dzird spokojamies šajā ēkā. Bet tas gan vienmēr notiekot tikai tad, kad Ķirbižu muižā ir cilvēki. Kad cilvēku nav, nekad nav ieslēgusies signalizācija. Bet, kad pārvaldnieks dodas naktsmierā, signalizācija ieslēdzas, neteikšu bieži, bet reizēm. Es varu jūs tik mīlēt šai dienā.
teikt, jau man ir zīle. Un neteic, ne jā, ne nē. Dāmas un kungi, Binders 20 gadu jubilejai par godu, Binders himna. Esariem siliem par Daugavu gauju un pentu. Uz zemgales laukiem caur Kurzemes mežiem laiks novilcis līkoču lentu. O senseniem laikiem ik naktī, ik dien ar pajūgu auto un kājām. Var ceļinieku kā vasartāsiem no pasaules tālās uz mājām. Ceļi ir mūžīgi, un visi tie vēr uz nomu. Mūsējie arī ir dušīgi, kā var pieļaut citu domu. Tā kunga ceļi ir mūžīgi, un visi tie vēr uz nomu. Mūsējie arī ir dušīgi, kā var pieļaut citu domu. Binders ir radies, izaudzis un nākotnē skatās ar saknēm cieši turoties Latvijā, ar latviešu prātu, zināšanām un līdzekļiem. Šis uzņēmums ir izaudzis no maza par šobrīd lielāko nozarē un par vienu no lielākajiem būvu uzņēmumiem Latvijā. Domāju, ka tas pierāda to, ka latvieši var. Binders šeit nav ieradies ar turīgu māti vai turīgu tēvu. Binders pats vienmēr ir kārpījies no pašas apakšas un savā izaugsmes ceļā līdz ar to radījis papildus vērtības, kas nav izmērāmas ne latos, ne eiro. Es esmu dzirdējis, ka tautā runā, ja to nevar Binders, to nevar neviens. Binders ar cieņu un pietāti vienmēr ir izturējies pret saviem veterāniem. Binderā ir ļoti daudz darbinieku, kas ir nostrādājuši 10, 15 gadus, taču šodien es gribētu pieminēt tos darbiniekus, kuri ir Binderā no pirmās dienas. Un tie ir Andrejs Āboltiņš, Andris Zālīgs, Jānis Utošins, Maļās krastā. I feel good, you know that I would. I feel good, you know that I would. So good, I got you. I feel nice, like sugar and spice. I feel nice, like sugar and spice. So nice, I got you. Once I was thinking of you. If you'd be able to think, what would you do? You would be satisfied talking about weather. That's the only topic you could choose. Set me free, why me, you and I love. Why we haven't done? Are you kidding? Or just lost your third eye? Why we born to die? Believe it, there's a reason. And we'll survive.
vai es būšu priecīgs rīt, vai redzēšu laimi no debesīm, kas krīt, bet es zināšu, ka vienmēr mani ceļā pavadīs. Ziņā jūra vējš, saule, kas riet, mēnes būs naktī, un sēž gulujā. Ziņā jūra Ceļbūves firmai Binders ir raksturīgas, iezīmīgas, ikgadējas, ļoti nopietnas sporta spēles ar bumbām, ar lēkšanām, ar skriešanām, bet šogad jubilejas gadā tika pieņemts lēmums darīt kaut ko savādāk. Un tā notikās Binders vēsturē pirmās Le Mans sacensības kartingiem. Jā, pirmās Le Mans sacīkšanas šogad notika. Ideja, man liekas, nāca no būvniecības departamenta direktora ieteikums, jo tika organizēts kaut kad pagājušajā gadā, ja nemaldos, bija pirmās kartingas sacensības vispār kolektīvam iekšēji. Tad būvniecības departamenta direktors palūdza, vai nav interesi kaut ko tam līdzīgi uztaisīt vēlreiz. Un tad jau tā ideja apauga ar vispārējo līdz iznāca Le Mans sacīksts. Tas tiešām 24 stundas vēl. Nē, šoreiz gan nebija 24 stundas, iespējams arī tehnika neturētu to. Šoreiz bija 240 apaļi. 240 apaļi, 4 stundas. Gandrīz jau sanāca arī 4 stundas. Tā kā pietiekoši smagi. Kā cilvēki turēja to krunku, jo tomēr pieredumi jau tādi īpaši jau nebija? Nebija tik traki, izrādās. Mums ir arī formulas braucēji Binderā, kas ir braukuši ar formulu. Cik kartingists? Kartingists. Titulēts kartingists. Kurš? Tomirs, jā. Trīniekā Latvijā savā laikā. Tomirs arī ralli braucies pareizi atcīt. Dimons, jā, Tomirs. Ir dzirdēts stāsts. Kā veicās meitenēm un kopējais iespējas par visu to pasākumu? Kopējais iespējas ļoti labs, jo vislielākais prieks par cilvēkiem, jo bija braucēji, es teikšu braucēji, nevis dalībnieki, bet braucēji, kuri ļoti, ļoti progresēja tās dienas laikā, kuri spēja savam laikam no rīta nomest ļoti, ļoti daudz, un jau dienas beigās bija jau pilnīgi cita ātruma, bija jau citas sajūtas, bija jau cits feelings. Par dāmām. Dāmas mums izcīnīja 4. vietu, dāmu komanda. Dāmu komandai bija lieliska kapteine, driftere Kristene, kur viņas veda cīņā, un mums bija izdomāti ļoti veiksmīgi, manuprāt, arī nosacījumi, lai arī tā cīņa izdotos, un beigās tur nemaz tik viegli nebija, gandrīz arī dāmas paliek trīniekā. Nākamais Bindera 21. dzīves un darbības gads. Sporta spēļu vietā atkal būs Le Mans. Vai kā tur tagad tas tiek spriests? Jo cik es sapratu, ka tautieši tas pasākums gāja pie duši. Gāja. Riktīgi gāja. Un adrenalīns bija, un patika bija, un cīņas arī bija. Es pieļauju, ka nākamgad var būt, ka mēs varētu mēģināt gan sporta spēles, gan Le Mans. Tas būtu pavisam interesanti. Tas būtu vēl grūtāk gan organizatoriem, gan vēl saspringtāk arī dalībniekiem. Bet jā, kāpēc ne? Jau vairākus gadus ceļbūves firmai Binders Daugavpils ir labi pazīstama un iestrādāta vieta. Ko vien nozīmē lielais satiksmes mezgls, vairāk gadu garumā tapušais, balvas ieguvušais. Par to, ka Binderam nopietni plāni Daugavpilī liecina kaut arī tas, kad uz šejienu pārvesta mobilā asfalta betona rūpnīca. Un tā, kādi darbi šogad Daugavpilī? Šogad Daugavpilī Binders ir uzsācis vairāk ielu, skaitā 6 ielas.
rekonstrukcijas darbus uz lielākās ielas. Mēs šobrīd atrodamies 18. novembra iela. Projekts ilgst 24 mēnešus. Un tātad šogad bija pilna sezona un ir paveikts ievērojams darba apjoms. Kaut vai var pieminēt to, ka Daugavpilī droši vien ilgi neredzēs to, kā vienlaicīgi tandēmā strādā 2 asfalta ieklājēji un tika uzklāta kvalitatīva virskārta uz centrālās ielas 4 braukšanas joslu platumā. Pabeigti ir arī darbi, principā tuvojas nobeigumam uz Ventas Vidzemes ielas. Šobrīd šī iela būs visā garumā nosfaltēta 2 asfalta kārtās, kas gada sākumā vēl nelikās tik iespējami. Vai tur arī netika mainīts pat nesošais pamats? Jā, tā tad Ventas Vidzemes ielā bija pilna rekonstrukcija ar apakšzemes komunikāciju izbūvi. Un neskatoties uz īso sezonu, respektīvi vēlais pavasaris, mēs esam pabeiguši šo darbu. Var pieminēt arī komunālo ielu, kura ir viss nosfaltēta. Un faktiski Daugavpilieši uz ziemu jau iegūst būtībā šīs 2 ielas ar pilnīgi jaunu segumu. Arī virskārta arī? Virskārta tiks uzklāta nākošajā gadā, tādēļ, ka šie darbi prasa tomēr labvēlīgus klimatiskos apstākļus un, lai nodrošinātu kvalitāti, šie darbi tiks realizēti nākošajā gadā. Milzīgos apjomos tiek veikti arī sliežu maiņas darbi, arī tāpat sliežiem pamats tiek mainīts. Jā, paralēli arī Binders realizē tramvaju infrastruktūras projektus. Tātad sliedes tiek praktiski mainīts viss sliežu ceļš posmā no centra līdz Valkas ielas krustojumam. Faktiski tas ir tas intensīvākais posms Daugavpilī. Gan no auto satiksmes viedokļa, gan arī tramvaju. Principā tiek rekonstruēta visa sliežu ceļa klātne. Ja mēs piesauksim Liepājas ielu un Varšavas ielu, laikam tad būs viss? Jā, arī Varšavas ielu vēl var pieminēt. Arī tā ir pilnībā tiks asfalta 2 kārtās nosfaltēta. Tā kā paliek vēl Liepājas iela šogad pieveikt un faktiski tie plāni būs pārpildīti. Lai gan ceļu būs firmas Binders, pamatnodarbošanās ir ceļu būve, asfalta ražošana, asfalta segu klāšana. Šajos 20 gados Binders ir apgūvis ļoti daudz blakus specialitātes. Gan elektrotīklu, gan ūdens kanalizācijas tīklu izbūve. Un nav izņēmums bijis arī šis gads, jubilejas, 20. gads. Šajā jubilejas gadā Binders ir darbojies ceļu atjaunošanas jomā, ielu atjaunošanas jomā, rekonstrukcijas jomā, dažādos Latvijas novados, gan Zemgalē, gan Kurzemē, gan Vidzemē. Ir paveikti nozīmīgi darbi, taču blakus šiem darbiem Binders arī nodarbojas ar ūdens apgādes un kanalizācijas tīklu rekonstrukcijas darbiem. Šie darbi ir nemazāk svarīgi, un šie objekti ir Eiropas finansēti, un Binders ir attīstījis šo novirzienu, un tas ir devis diezgan lielu ieguldījumu arī apjomu ziņā tieši šogad. Kā svarīgākos gribētu pieminēt tieši ūdens apgādes un kanalizācijas tīklu rekonstrukcijas darbus Jelgavā, Valmierā un Priekuļos. Ar to jāsaprot, ka tie ir ne tikai ūdens apgādes un lietsūdens kanalizācijas tīklu rekonstrukcija vai izbūve. Mēs pēcam pilnu kompleksu. Ja teiksim, ūdens vads vai tīkli iet pa ielu, tad mēs atjaunojam pilnīgi arī šīs ielas segumu. Ja runājam par Jelgavu, tad objekts bija sākts 12. gada novembrī. Šobrīd viņš ir pabeigts, šobrīd mēs kārtojam izpildu dokumentāciju. Drīzumā viņš arī tiks nodots. Valmierā vēl darbi turpinās. Ir ievērojams apjoms, un Valmierā objekts ir jāpabeidz 15. gada februārī, tā kā mums vēl šis objekts ir jābūvē visu nākošo gadu. Priekuļos objekts šobrīd ir pabeigts un nodots. Šis novirziens ir devis Binderam tādu labu atspaidu, un ar katru gadu tieši īpatsvars ūdens apgādes un kanalizācijas tīkla izbūvē ar vienu pieaug. Bindera pamatnovirziens kā ceļbūves firma, mēs uzskatām, ka tomēr ir un paliek ceļbūve.
Tā ir nozīmīgākā daļa no visiem darbiem Binderā. Un šogad ir darbi paveikti gan Kurzemē, gan Vidzemē, gan Zemgalē. Varbūt viens no svarīgākajiem objektiem, kas šobrīd ir pabeigts, kur šobrīd notiek izpildu dokumentācijas kārtošana, lai objektu nodotu pilnībā, ir autoceļa A3, Inčukalns Valmiera, Igaunijas robeža, gandrīz 25 km garš posms. Šis objekts, manuprāt, Binderam izdevies ir ļoti labs, ir apgūta jauna tehnoloģija, reciklēšana, kuru Binders varēja izmantot visu savu māku, savā arsenālā esošo tehniku, tādējādi darbus paveicot ātri un ievērojot līguma termiņus. Objekta sākums ir Gaujas tilts, ja mēs tā nesaucam precīzus kilometrus vai piketus, kā ceļinieki parasti to saka. Un tātad 25 km garumā viss tas jaunais asfalts, kas šobrīd ir redzams, aprīkojums, pārbūvētie krustojumi, nobrauktos, tas ir Bindera veikums. Manuprāt, objekts ir izdevies. Vēl Binders ir pastrādājis arī šogad pašvaldībās, pašvaldību objektos, esam bijuši Kurzemē. Kurzemē, manuprāt, esam veikuši, Bindera mērogā varbūt ne visai lielu darbu, ne visai apjomīgu darbu, bet tieši kandavniekiem ļoti nozīmīgu darbu. Mēs esam veikuši Zemītes ielas un Jelgavas posmu rekonstrukciju. Objektu jau mēs nodevām jūlijā. Binders ir parādījis kurzemniekiem, kad ir šeit, mēs esam nozīmīgi spēlētāji un varam augstā kvalitātē uzbūvēt ceļus un ielas. Un es domāju, ka arī turpmāk noteikti skatīsimies Kurzemes virzienā. Arī Zemgalē esam pastrādājuši, veikuši dobelē darbus. Šeit gan mēs nodarbojamies tikai un vienīgi ar ceļu atjaunošanu, ielu segumu atjaunošanu pēc ūdens vadu un kanalizācijas tīkla izbūves. Un, manuprāt, arī dobelnieki ir apmierināti par mūsu veikumu, jo mēs tieši Dobelē ļoti svarīgās ielās esam veikuši šogad seguma atjaunošanu. Tā ir Zaļā iela, Pārupes iela, Upes iela un Zemgales iela. Objekti šobrīd ir pabeigti, esam paspējuši atjaunot segumus vēl labos laika apstākļos, tāpēc arī kvalitāte ir, manuprāt, atzīstama. Un arī Zemgalē, es domāju, ka ir tas reģions, kur Binders noteikti skatīsies un mēģinās vinēt konkursus un tādējādi piedalotos ne tikai ielu un ceļu atjaunošanas programmās, bet arī ūdensvadu un kanalizācijas tīkla atjaunošanas programmās. Manuprāt, vārdi Binders un basketbols, tie jau ir kaut kā vairāk sauguši kopā kā vienīgi tas, ka viņi sākās uz Burtiņu B. To pierāda arī pēdējie notikumi ceļbūves firmā Binders, jo ceļbūves firmai Binders beidzot, un es nekautējos šī vārdi, beidzot ir sava basketbola komanda. Basketbols un ceļu būve, tās jau ir tādas sen zināmas vērtības. Ceļu būvētāji vienmēr mīlējuši basketbolu, kaut vai atceroties, kad slavenākais basketbols no ceļu būvniekiem ir bijis Valdis Valters, mūsu draugs. Tā šis sporta veids ir ļoti iemīļots ceļu būvnieku vidū. Katrās sporta spēlēs, kā viens no galvenajiem sporta veidiem, vienmēr palicis basketbols. Binderieši vienmēr ir piedalījušies ceļnieku basketbola turnīros, ieguvuši labus rezultātus. Šīs pašas 2 balvas. Tieši tā. Diemžēl šis turnīrs gan vairs nenotiek. Un līdz ar to nācās šī tukšuma vietā domāt kādas jaunas iespējas, kur spēlēt, kur pierādīt sevi. Un šogad bija beidzot tādi labvēlīgi priekšnoteikumi, lai šādu komandu izveidot. Ir kādi īpaši nosaukums, ja tā saucās basketbola komanda Binders? BK Binders. Tā arī saucās. Šāda doma jau ienāca prātā pavasarī, kad ir parādījušies daudz jauni darbinieki, kurus esmu pats kādreiz saticis basketbola laukumā. Līdz ar to radās šāda ideja, kāpēc mēs visi neapvienotos vienā komandā. Spēlētāji sanāca jau 12, vesela komanda, ka tieši vajadzīgais skaits. Un kas ir pats svarīgākais šajā komandā šobrīd? Ko tu varētu minēt kā pašsvarīgāko, pazīmi, iezīmi?
Pats svarīgākais ir tas, ka mēs esam visi savējie, visi binderieši. Tad nav nevienas ne no Ņujorkas, ne no Losandželas? Tieši tā. Ir 2 spēlētāji, kas ir ģimenes locekļi. Ir 3. brālis no 2 brāļiem, kas jau binderā strādā. Un vēl viens spēlētājs, kas nav tieši binderas darbinieks, ir rīkotie direktora Aigars Sejas dēls. Tas ir tikpat kā. Tikpat kā. Tas skaidrs. Kādi ir rezultāti, kādi panākumi šādai jaunai komandai? Ieskriešanās sezona bērnu slimībām vai? Mēs spēlējam Latvijas basketbola alternatīvajā līgā. Tā ir viena no daudzām līgām, kas bāzējās Rīgā. Mēs neesam ļoti augstā līmenī nespēlējam, bet tur bija interesanti tas, ka ir gan vājas komandas, gan spēcīgas komandas. Līdz ar to šīs līmeņa atšķirības spēja varbūt iekost stiprākam kādreiz. Jā. Vai spēja iekost stiprākam, tas var beigties ar Dinamo sindromu, kas sit stipros un vājiem dabūn iekšā. Šobrīd mēs esam nedaudz pakoduši stipros, bet vājos esam pievarējuši kā plānots. Tā kā līdz šim visi gājis kā vajag. Sākumā līgas vadība mums ļoti labas ugunskustības sagādāja. Uzreiz pirmās 2 spēles ieliekot pret ļoti stiprām komandām, kas pagājušā gadā tur bija pirmajā 4. Tām it kā bija jau tādi plānotie zaudējumi, bet no tām mēs ļoti daudz pozitīvā arī ieguvām, saspēlējāmies un arī būtībā sapratām to, ka jā, mēs varam tīri labi spēlēt šajā līmenī. Mēs esam ceļos nelokā. Tieši tā. Pēc tam jau pēc 2 zaudējumiem jau tagad seko 2 uzvaras pēc kārtas. Bindera 25 gadu jubileja, es domāju, mēs varētu runāt par citu līmeņu sasniegumu. Un citā līgā? Sākumam šis atspērienu punkts ir ļoti labs. Ceļbūves firmai Binders ir noslēdzies nopietnas dzīves posms. Ir uzbūvēts, laikam, arī Bindera vēsturē lielākais, apjomīgākais objekts. Pamatā noslēdzies nav vēl. Tātad šis posms, ja tā var tēlēni izteikties, noslēgsies 25. novembrī, kad būs īstā Bindera dzimšanas diena. Taču šī sezona 20. mums bija svētku sezona, šī bija jubilejas sezona. Neskatoties uz to, viņa tomēr bija grūta un sarežģīta sezona. Binders ir godam sagaidījis savu 20. gadskārtu un to pierādījis ar daudziem darbiem, ko šobrīd ir izdarījis. Viens no viņiem tika atklāts šodien, un kā jau jūs pareizi teicāt, tad šis ir viens no lielākajiem Bindera objektiem, taču nevienīgais. Šis nav pirmais Latvijas neatkarības atjaunošanas laikā uzceltais lielais objekts. Binders ir stāvējis klāt un būvējis arī tādu visnotaļ visiem pazīstamu objektu kā Via Baltica saulkrasta apvedceļu. Protams, kad būvējot šos te grandiozos objektus, izkristalizējās viena patiesība, ka tie objekti un tie ceļi, ko būvē no jauna, ka tie stāv ilgāk, tie ir pamatīgāki un tie arī būs ilglaicīgāki. Lai šādu būvi spētu veikt, ir jābūt labiem sakariem kolēģu vidū, labiem apakšuzņēmējiem, nemazāk profesionāliem, vēlams varbūt tādiem pašiem vai lepnākiem vēl. Kā Binders jūtas šajā ģenerāļu lomā? Pirmkārt, Binders ģenerāļu lomā jūtas vienmēr labi. Otrkārt, šajā objektā izkristalizējās šī te apakšuzņēmēja problēma. Un pat cik objekts bija liels, tad mēs piesaistījām tiešām daudzus vietējos uzņēmējus, kuriem vajadzētu pildīt vienu vai otru, šī te lielā darba posmu. Tomēr šajā objektā arī parādījās tādas lietas, kas līdz šim ar Binderu nebija notikušas, kā parādījās neusticami apakšuzņēmēji. Neusticami tādā ziņā, ka tajā brīdī, kad viņiem bija vajadzīgs darbs, tad viņi sita sev pa krūtīm un teica, mēs varam, mēs esam vareni, mēs esam spējīgi, mēs protam. Tajā brīdī, kad viņiem bija jāsāk strādāt, tad, kā latvieši saka, bikses bija pilnas. Un viņi vienkārši aizmuka no objekta. Es, protams, nesaukšu viņus vārdā. Ja viņi redzēs šo interviju, tad viņi sapratīs, par kuriem iet runa. Bet tajā pašā laikā es arī gribu pateikt paldies tiem uzņēmējiem, kas pēc tam turpināja viņu
samaitā to iesākto darbu, kas laboja viņu kļūdas. Tātad šajā gadījumā liels paldies ir SIA Rīgas tilti, liels paldies ir SIA TVA Construction, liels paldies ir 8. CBR, liels paldies ir RECK, liels paldies ir KMK projekts. Ja jūs paskatīsieties uz šīm te aizsargu barjerām, man liekas, ka viņas ir uzlikta ar precizitāti līdz 1 milimetram. Jo tik precīzi un taisnas līnijas es neesmu redzējis nekur vēl Latvijā. Tā kā liels viņiem par to paldies. Tas, ko es tagad saku, pierāda tikai to, ka turpmāk apakšuzņēmēju izvēlē mums jāpieiet nopietnāk šiem tie jautājumiem un tomēr jāskatās, ko nu kurš spēj. Un ne tikai cik kuram ir naudas, vai cik kuram ir tehnikas, vai cik kurš ko ir darījis. Ir jāskatās arī uz tīri cilvēcīgām īpašībām, vai šie apakšuzņēmēji ir vīri, kas tur savu vārdu, vai ir vienkārši vīri, kas dara tā, kā viņam tajā brīdī ir ērtāk. Vai ir zināms, cik tonnas Binders asfalta ir saražojis un šeit uzklājis šajos 35 kilometros? Jo, kā zināms, Kašķējam spēks bija olā, Binderam asfaltā. Nē, Binderam spēks ir viņa spējā grūtos brīžos savākties, spējā grūtos brīžos pārorientēties un spējā ātri reaģēt uz neparedzētām situācijām. Tas ir Bindera spēks. Un mērīties ar saražotā asfalta daudzumu, tāpatās mums nav jēga, jo mēs esam tie, kas praktiski visvairāk arī asfaltu ražojam. Tagad kaut kas līdzīgs komerces noslēpuma atklāšanai. Ļoti grūtos laika apstākļos bija konkurss šim objektam. Kā izdevās un vai izdevās trāpīt tajās summās iekļauties? Summas lielas, bet apjoms arī milzīgs. Vai par to mēs drīkstam runāt? Vai tas ir komerces noslēpums? Latvijā joprojām darbojas kritērijas zemākā cena, diemžēl. Jo mēs ilgāk pieturēsimies pie šī kritērija, jo būs lielākas problēmas mums ar ceļiem. Un to es saku nevis tāpēc, ka mēs gribam tā kā vairāk pelnīt, bet to es saku tāpēc, ka nav iespējams uzbūvēt laikā un kvalitatīvi, no kvalitatīviem materiāliem, ar modernām tehnoloģijām ceļu, ja mēs ejam pēc definīcijas, kā tik lētāk. Šobrīd vajadzētu runāt par to, ka konkrēta apjoma līgumu ar konkrētu sarežģītības pakāpi var būvēt tikai tie būvnieki, ceļnieki, kas ir jau pierādījuši savu spēju šādos līdzīgos objektos. Un tajā brīdī, kad mēs sāksim vērtēt pretendents pēc viņu kvalifikācijas, pēc viņu finansiālās spējas un arī pēc viņu, teiksim, spējas pārorientēties grūtos brīžos, tikai tad mēs varēsim nonākt pie šiem te kvalitatīviem ceļiem. Un šajā gadījumā es domāju, ka nekādā gadījumā nevar būt par zemāko cenu. Tas, ko mēs šodien redzam šeit, ir ļoti sarežģīts objekts, kur mēs esam būvējuši gandrīz 3 gadu garumā. Mēs esam izbūvējuši 35 km autoceļu, kuram blakus ir apmēram 25 km pievadu ceļu, kurā ir 6 sarežģītas transporta būvis, kurā ir 22 inženieru būvis, tuneļi, gājēju tuneļi, piebraucamo ceļu tuneļi. Es domāju, ka rezultāts beigās ir sanācis ļoti labs, un es domāju, ka Binders kārtējo reizi ir pierādījis sevi kā varošu un pierādījis sevi arī kā spējīgi būvēt labi un kvalitatīvi. Kāds vīrs ar ķerru un šķipeli, kurš ceļus būvēt māk. No seniem laikiem ik nakti un dien ar pajūgu auto kājām. Bet ceļinieku kā vasar tā ziem, no pasaules tālās uz mājām.